Lai izpildītu mājas darba grupā, šie gudrie studenti izmantos Microsoft SkyDrive un Office. Tie ir radīti viens otram, lai studenti varētu strādāt kopā tiešsaistē un tāpat laikā lietot vajadzīgos līdzekļus un formatējumu. Bibliotēkā Alise pierakstās vietnē skydrive.com. Izveido jaunu dokumentu, izmantojot Word tīmeklī, piešķir tam nosaukumu un koplieto to ar citiem. Alise uzraksta hipotēzi un sniedz dažus ieteikumus Džonam, kas savā istabā veido izteiksmīgu diagrammu Mac datorā, izmantojot Office. Tāpat laikā Maxis datorā programmā Word veido teicamus attēlus. Bibliotēkā Alise skatās, kas ir sanācis. Darbs izskatās lieliski, un viņa pievieno secinājumus. Kad darbs ir pabeigts, tas izskatās šādi. Izmantojot SkyDrive un Office, šiem studentiem ir labākie rīki kopīgam darbam un lieliska mājas darba sagatavošanai. Nākamajam grupas darbam noteikti izvēlies SkyDrive. Tas ir labāks veids, kā strādāt kopā. Reģistrējies un sāc darbu jau šodien!